Digitālās brokastis dodas zaļumos ar Toyota Camry Hybrid 2021. Gada automašīnu. Spēkrats ar benzīnu sirdi un elektroauto piešprici. Camry 2019. Gadā atgriezās Eiropas tirgu aizstājot Toyota Avensis, hibrīda modelis, kurš būs troņmantnieks klasiskajiem degvielu motoriem. Taču cik ērti ir braukt ar 2021. Gada automašīnu un kādas tehnoloģijas ir zem pārsega? To uzzināsiet šajā tehnoloģiju dzīvesstila raidījuma digitālās brokastis epizodē kopā ar Arti un Rihardu. Iekāpjot ērtajā Toyota Camry, uzreiz saprotam, ka tā ir executive paka. Ādu stūri, ādu sēdekļi, kas ir elektroniski regulējumi, keyless go sistēma un ērta automātiskā ātrumkārta, kas palīdzēs jums viegli nokļūt jūsu iecerētajā galmērķī. Automašīnas atslēgu noliekam salonā, piespiežam start pogu, ieliekam drive režīmā un brauciens var sākties. Automašīna vizuāli ir eleganta, taču nav lecīga savā izskatā. Tā teikt, varbūt uz ielas cilvēki neatskatīsies, bet vienmēr jau arī tas nav nepieciešams. Automašīnas priekš ir vizuāli pamanām ar tās izteiksmīgo bamperi. Lukturi ir moderni un spilgti ar graciozām izliekuma līnijām, un sānu profils arī ir vienots visā auto garumā ar nelielu reliefu. Aizmugure atpaliek no priekša savā izteiksmīgumā, taču ir ieturēta un eleganta. Konkrētajai demo automašīnai ir plati riteņi ar glītiem diskiem, taču tas, protams, atkarīgs no komplektācijas. Vadītāja pozīcijā luksusa klases apdara kā stūrei, tā arī panelim, kā arī mūsdienīga vadības sistēma ar krāsainu skāriņjūtīgu ekrānu. Ekrānā varam izvēlēties skaņas avotu, kas var būt gan radio, gan Bluetooth, gan mirakāst multimediju straumējums. Un, protams, kā jau modernā mašīnā, pašai sava navigācijas sistēma, kura palīdzēs atrast ceļu līdz galamērķim. Tai gan nav Waze vai Google Maps precizitāte un paziņojumi, taču savu darbu tā vairumā gadījumu paveic. Tomēr, ja nevēlies navigācija izmantot iebūvēto karti, ļoti parocīga ir Android Auto feature, kurai var pievienot telefonu ar vada savienojumu, kas atrodas turpat pie bezvada auto lādētāja. Ieliekot automašīnu atpakaļgaitas režīmā, noparkoties palīdzēs gan dažādie sensori, gan atpakaļskata kamera, kas ļaus izvairīties arī no dažādiem ķēmiem. Automašīna karstā vasaras dienā var patiešām lutināt ar jaudīgu un atspirdzinošu klimata kontroli. Tā diezgan ātri radot tik patīkamu vidi, ka gandrīz vai negribas kāpt ārā. Un augstās ziemās noderēs gan sēdekļu, gan stūris apsilde. Automašīnas salonā ir pietiekami daudz vietas dažādiem sīkumiem un dzērieniem. Priekšā var novietot divus mazu izmēru dzērienus vai termokrūzes. Vidus konsolē arī ir pietiekami dziļa kaste makam, sausbillēm un citiem ikdienas sīkumiem. Cimdu nodalījums standarta izmēra ar neko īpaši neizceļas. Durvīs vietas nav daudz, taču viena maza izmēra dzēriena tur varēsiet ielikt. Nu ko? Laiks garo cilvēku testam. Kā jau ierasts, sēdeklis ir aptuveni standarta attālumā. Vienīgais salīdzināšanas punkts man ir Toyota Mirai. Šeit mums nav jumta lūks, līdz ar to mums nav panelis, kas būtu priekšā galvai, tādā ziņā plus, noteikti ērtāk. Lai gan šodien matus esmu ieveidojis, viņi nedaudz skrāpējās gar jumtu, jāatzīst, ka gribētos, lai šeit ir nedaudz vairāk vietas, taču var sēdēt arī pilnā garumā un nav neērti. Bet dāmas ar lielajām parūkām šeit labāk saturieties. Ja mēs paskatāmies šeit centrālajā konsolē, tad viena lieta, ka nedaudz neērti vilkt ārā, bet tas ir sīkums. Šeit, kā mēs redzam, nav ne kāds nodalījums, kur ielikt vesti. Vienīgais labums šajā konsolē, protams, izņemot to, kur uzlikt elkoni, šeit var ielikt dzērienus. Divi dzērieni standārta izmērā, to jūs noteikti arī šobrīd redzat, kā mēs testējam. Kas vēl šeit ir atrodams? Šeit mums ir divi ventilatori, nav nekas īpaši standārta ventilatori. Apakšā mēs redzam divus 2.1 ampēru USB savienojumus, tātad uzlādēt telefonu šeit var. Paskatīsimies, kas Camry zem kapota. Skats daudz ierastāks, salīdzinot ar Toyota Mirai ūdeņraža automašīnu. 2.5 litru benzīna motors, diezgan jaudīgs, un, protams, arī baterija, jo automašīna ir hibrīds, līdz ar to
tā lādējās nevis ar vadu, bet gan braucot un bremzējot. Tā kā kombinācijā 216 zirgspēki. Diezgan jaudīgi. Automašīnai 50 litrīga bāka, 6,1 litrs pilsētā uz 100 km un ārpus pilsētas uz šosejas 4,9 litri. Rihard, kā mēs zinām, Toyota Camry tā vairāk ir pilsētas un ģimenes automašīna. Līdz ar to, kas ir svarīgi ģimenei, lai bagāžniekā ir daudz vietas. Un kā mēs zinām, ir vienkārši formula. Ja tu vari salikt bagāžniekā visu ģimeni, tu varēsi pielikt arī visas viņu mantas. Tāpēc pamēģināsim pirmo digitālo brokastu bagāžnieku testu. Vai tur var ielīst digitālo brokastu šefpavārs? Paskatīsimies. Taisam ciet. Es domāju, ka bez problēmām tests ir izturēts. Šefpavārs viss kārtībā? Nu ko, skatīsimies, vai tur ielīna arī gurmāns. Nu, es vēl varu sarūmēties, jā, naču. Nu ko, mēģinam. Zird! Trīs stundas pagājušajā. Nu ko, Rihard, mums bija vesela nedēļas nogala kopā ar Toyota Camry 2021. Gada Hybrid Executive nopakota mašīnu. Tu daudz laika pavadīji pie stūras. Kāds bija braukšanas sajūta un emocijas? Manuprāt, ar šo mašīnu braukt bija patiesi līgan, un es pateiktu nedaudz sportiski, ņemot vērā 2,5 litru jaudīgo dzinēju. Braucienu ar šo mašīnu patiesi varēja izbaudīt. Un noteikti noderēja arī trīs režīmi – Eco, Normal un Sport. Es gan teiktu, laikam tas sporta režīms ir nu, tāds neliela piešprits motoram, jo tā jaudu var nedaudz just, kad iespiež nedaudz atpakaļ iekšā sēdeklī, bet nu, tomēr ir ko izbaudīt, vai ne? Tieši tā. Jau minējām, ka šī mašīna ir patiesi jaudīga, bet vai padomāts arī par drošību? Jā, protams, mums kā digitālajiem brokastīm interesē lietas, kas ir saistītas ar tehnoloģijām un ar sensoriem, jo mašīna jau kā mašīna pa lielam. Bet tas, kas to atšķir no pārējām, tīpaši 2021. Gada versija, ir tās tehnoloģijas, kas ir šajā mašīnā iebūvētas. Un tur patiešām ir daudz sensori un kameras, kas tiek liktas lietā, lai uz ceļa mašīna palīdzētu braucējiem. Man šķiet, ka tā pirmā lieta, ko var izbaudīt visvairāk, ir adaptīvā kruīzes kontrole. Praktiski rokas ir jātur uz stūras, ja mašīna brīdina, ja rokas tiek noņemtas no stūras, bet visādi citādi mašīna pati izdara visu citu. Izņem līkums, tur arī starp līnijām, tur tev bija labs piedzīvojums, kā tev patika šī pīkstēšana starp līnijām. Jā, braucot pa šaurākiem asfaltātiem ceļiem, attālums no vidējās līnijas līdz malē ir diezgan neliels. Un atbraucot kāds neliels bedrītis, mēs tuvojamies vidējā līnijā un mašīna, tev brīdina par to katru reizi, tā kā tas varbūt nedaudz kļūt kaitinoši, bet, manuprāt, drošība nekad nevar būt pārāk kaitinoša. Tieši tā. Šai mašīnai, starp citu, ir arī avārijas bremzēšanas iespēja. To gan mēs nepārbaudījām, mēs uzticēsimies šoreiz Toyota oficiāliem video materiāliem, kas pieejam YouTube kanālā, kur priekšā ir nolikts liels kartona automašīnas izgriezums. Mašīna brauc tieši pretī mērķim, un ja nu kas, tad tā spēja pēdējā brīdī nobremzēt, izmantojot diezgan tādu asu un pastiprinātu bremzēšanu, lai automašīna neietriecās, iespējams, pretī stāvošajā automašīnā. Arti, laiks rezumē. Tieši tā. Nu, lūk, tad pirmkārt jau mašīna kā mašīna. Bet, ņemot vērā, ka mums tika iedota executive pakotne, kas ir, nu, principā gandrīz labākais, kas šai mašīnai var būt. Labāk... Tā ir tikai prīmiem. Tieši tā. Tad, protams, mēs ļoti izbaudījām braucienu, ādas salons, ādas stūra, sēdekļi, viss, un arī elektroniska regulēšana. Patiešām patīkams brauciens. Un jāņem vērā, ka tas viss darbojas kopā ar hibrīdu motoru, līdz ar to īkšs augšā zaļākajā planētē. Savukārt no manas puses, noteikti gribētu izcelt adaptīvo kruīzes kontroli. Testa braucienā no Siguldas uz Rīgu es praktiski atbraucu tikai pateicoties šim tehnoloģijām, šai adaptīvai kruīzes kontrolē, kas turēja mani starp joslām, kas piebremzēja, ja priekšā bija mašīnas, uzņēma pati vajadzīgu ātrumu, pamanīja jau, ka man mašīna ir tālumā priekšā, līdz ar to šis brauciens bija ļoti patīkams, un tā vienmēr atgādināja, ka rokas ir jātur uz stūras. Īkšs augšā, īkšs pa vidu vai īkšs lejā? No manas puses, ņemot vērā visu iepriekš minēto, īkšs gan drīz augšā.
Jā, es arī teiktu, ka īkšķis gan arī augšā, ja skatāmies uz tehnoloģiskiem aspektiem, jo prasījās kaut kāds pārsteigums, kaut kāda odziņa, un tomēr, Rihār, tie ādas sēdekļi un executive features no manis īkšķis augšā. Tas bija Toyota Camry 2021. Gada Hybrid Executive no digitālajām brokastīm.